No banku puses, kādi ir jūsu argumenti, kāpēc Latvijā buksē kreditēšana? Nu, es man liekas teicu, un man ļoti patīk to varbūt arī atkārtot, ka bankas nav nekāda to sudraba lode vai kaut kāds glābiņš, kurš noteiks tagad Latvijas ekonomikas attīstību. Banku kreditēšanas apjomi un vispār banku uzvedību, tas ir spoguļu attēls tam, kas notiek ekonomika kopumā. Un, ja mums ekonomika neaug, ja mums bremzējas investīcijas, ja mums ir struktūrālas problēmas, ja mums aizbrauc iedzīvotāji, novecojas vidējais vecums, demogrāfija pasliktinās, ja, tad, protams, grūti sagaidīt to, ka mēs redzēsim kaut kādu strauju izaugsmu banku kredita portfeļos. Es vēl gribētu varbūt nelielu repliku par to, ka visu laiku skan vārds investīcijas, bet kreditēšana un investīcijas ir absolūti dažādas lietas. Kredīti ir jāatdod. Un pie tam procentu likuma, kas ir šobrīd, es nevaru vainot nevienu aizņēmēju, ne uzņēmēju, ne arī hipotekāro kredītņēmēju potenciālo, ka viņš negrib maksāt tos palielinātus procentus. Viņš varbūt grib sagaidīt, kamēr tas procentu likmes aizies nedaudz uz leju tālāk, un tad pēc tam paņems tos kredītus. Ja. Un mēs visi atceramies, kas ir bijis 6. 7. 2006. 7. gada, kad bija strauji ļoti kreditēšanas tempa pieaugumi, bet viss tas beidzās ar 8. 9. 10. gadu, kad bija milzīgi zaudējumi bankam, bija milzīgas sociālas problēmas tieši dēļ tā, ka iedzīvotāji un uzņēmēji ir paņēmuši pārāk lielus kredītus, neapdomīgi. Ja. Un līdz ar to es esmu tāds, tirgus ekonomikas piekritējis, līdz ar to man grūti pieņemt kaut kādu uzstādījumu par to, ka valdība zina labāk nekā tirgus, kādiem jābūt kreditēšanas apjomi. Sevišķi ņemot vērā, ka mums tirgu pastāv konkurence. Ja mums ir četras lielās bankas, mums ir nelielas bankas, kas arī veiksmīgi diezgan konkurē lielu četrnieku pēdējos gados, tāpēc pateikt, ka mums jābūt kaut kādiem vadošiem norādījumiem, padomju stilā par to, kādā jābūt kreditēšanas apjomam, kādiem jābūt pieaugumiem. Nu, man tas arī liekas nepārāk loģiski, cieši ņemot vērā, ka banku pamatbiznesa ir kreditēšana. Katra banka grib pelnīt, ja, un viņi var pelnīt tikai kreditējot. Ja, piemēram, atdodat naudu mātes bankai vai liekot naudu Eiropas centrālajā bankā, tas procentu likums ir krietni zemāks nekā, ja mēs izsniegsim kredītu vietējiem uzņēmējiem. Fakts ir tāds, ka peļņnieki dubultojasies un pat vairāk kreditēšanas apjomiem nepalielināties. Viņi stāv turpat, kur viņi stāvēja. Šo es arī un, varbūt nu jā, nokomentēšu. Un tā ir viena lieta. Otra lieta, jūs tikko minējāt par to, ka ir dažādi sociāli ekonomiskie rādītāji, kas liedz, bet paskatieties, rekurs, jūs parādījāt vienu failu. Ja? Es jums teicu, trīs faili, jūs varat izvēlēties, kur gribat. Tas salīdzinājums Latvija, Lietuva, Igaunija, kur dažādās jomās paskatīts. Man tie ir vēl tās bildītes, viņas ir dažādas, bet viņas parāda vienu tendenci. Tieši to, ko es jau teicu sākumā, kad attiecībā pret kreditēšanas apjomu pieaugumu Latvija, Lietuva, Igaunija, Latvija palikusi tur, kur ir, bet te mēs varam skatīties ik vienu līkni. Viņas visas, Lietuva, Igaunija, iet priekšā, bet Latvijai viņi pat krītās. Un tā ir tā galvenā problēma. Vai mēs to izkustinām, var jau teikt, ka tā politika un tirgus ekonomika, bet šobrīd tā tirgus ekonomika ir tāda, kad ir, diemžēl, izveidojušies tāda apstākļa, ka var pelnīt un ļoti labi pelnīt, nedarot to pamatlietu. Pamatlietai paliekot tur, kur viņi ir. Un tā ir, manuprāt, problēma, kas būtu jāizkustina. Un es nevainoju šeit bankas, ka viņas te izvēlējušās tādu politiku, kādā veidā īstenot, ja nosacījumi ir tāda, ka viņiem tas ir ērti, un mēs varam redzēt, gadu no gada šīs te peļņas pieauga. Diemžēl, tā situācija ir tāda. Ja mēs šo pieeju nemainam un neatrodam citus motivējušus instrumentus. Šobrīd tas, ko es dzirdu ļoti daudz priekšlikumus par to, kad iedodiet lielākas garantijas. Iedodiet garantijas tam, tad mēs finansēsim. Bet, nu, piedodiet, ir jau jābūt arī kaut kādam riska apetītei arī. Ja mēs pastamies riskantos un slikto kredītu īpatsvaru mūsu kaimiņu valstīs, viņš tur ir lielāks, bet arī izsniegtais apjoms ir daudz lielāks. Būs, protams, riskanti apjomi, būs kaut kāda riskanta kredīta, bet nu, un nevar salīdzināt ar 2008. 9. gadu. Tad, piedodiet, bija pilnīgi cita apstākļa šobrīd. Vai tad ir tā, ka mums ir tikai nekustām īpašam attīstītājs, mēs kreditējam? Nav, tā ir tautsainiecība, daudz šķiet, no tā, ka
Viņai ir daudz, daudz, tā nav tikai viena joma, kur attīstās. Ir būvniecība, ir apstrādes rūpniecība, ir IKT, ir ļoti daudz jomas, kas attīstās. Līdz ar to tādi riski, kā bija 8. un 9. gadā, nu, es stipri pārspīlētu kaut ko tam līdzīgi salīdzinājumu.